Līdz ar siltu laika apstākļu iestāšanos arī Ventspilī atgriežas migrējušie putni, kuriem pilsētvidē nepietiek vietu ligzdošanai. Ventspilī šo problēmu risina ar īpašu talkas rīkošanu, kuras laikā ikvienam ir iespēja izgatavot jaunas mājvietas mūsu maziem draugiem putniem. Es domāju, ka ļoti labi sokās, jo pirmais nosacījums ir, ka laiks ir labs un saulīt spīd, un es domāju, ka cilvēki ir vairāk kā pagājušajā gadā, jo tevi vismaz 200 cilvēki ir, tā kā es domāju, ka tie 50 būriši noteikti tiks uztaisīt arī šogad. Svētdien galvenajā bērnu pilsētiņā pulcējās kā liela, tā maz ventspilnieki, talkā aktīvi līdzdarbojās veselām ģimenēm. Pašas mazākos ventspilnieks izklādēja Karlsons, bet ar muzikāliem priekšnesumiem priecēja popstudiju Jūras akmentiņi. Kādam tā bija pirmā talkas pieredze tieši putnu būrīšu veidošanā, citiem tā jau ir kļuvusi pa tradīciju. Pirmā reize piedalāties tādā talkā? Kādu? Nu, cik reizes jau piedalīties? Šī ir otrā reize. Kāpēc tu nolēmi atkal atnākt? Tāpēc, ka man omeit laukos dzīvo un viņai tur putni arī. Nu, strāzes lido. Pirmā reize taisi putnu būrīti? Nē. Nē? Tad tev jau padodas? Jā. Palīdzi ģimenei? Jā. Un cik esi šodien atnākusi? Šī mamma, tētis, tu? Mamma, tētis, divas omes un brālis. Un jūsuprāt, ir svarīgi kopā ar bērniem atnākt un izdarīt kaut ko labu, nu, dzīvnieku labu? Jā, noteikti. Pirmkārt jau kopā ar bērniem un kaut ko vēl labums arī citiem, tā kā tas jau forši un laiks forši ir. Viens no talkas dalībniekiem Arvīds atzina, ka ar putnu būrīšu darināšanu savulaik aktīvi nodarbojas bērnībā. Savukārt uz šo talku viņš atnāca kopā ar sievu un abiem bērniem. Pirmā reize piedalāties tādā talkā. Kāpēc nolēmat piedalīties? Bērniem palīdzēt parādīt, kāds izskatās putnu būrītis. Bērni ļoti nopietni attiecās par darbu un to, kā izgatavot putnu būrīti. Lai arī bija grūti zāģēt lielos dēļus un arī āmuri bija diezgan pasmagi, savā darbā sirdi un vēsele ielika pat vismazākiem. Lai palīdzēt putniem. Es nesīs mājas un pēc tam maizi pieliks, lai viņiem būtu ēst. Aprīlī visā Latvijā notiks tradicionālā lielā talka, kura notiks arī Ventspilī. Neskatoties uz to, ka mūsu pilsēta ir ļoti tīra, komunālās pārvaldes pārstāvi aicina ventspilnieks nebūt vienaldzīgiem un piedalīties šajā pasākumā. Ties iepriekš ir jāpiesaka vieta, kur notiks talkas aktivitāte. 4. maijā paredzēt koku stādīšanas talku. Tātad Vislatvijas pasākums, kur iestādīs Latvijas simtgadē arī tos ozolus, ko Latvijas meži dod. Un arī Ventspilī paredzēt grandiozu talku, kur mēs domājam, Kurzemes ielā turpināt to tradīciju, kur jau to ozolu aleju veidot. Šogad Ventspils pilsētas parkos un skveros kokus papildinās 50 jaunu putnu būrīšu. Tas nozīmē, ka daudzām putnu saimēm būs nodrošināta ērta ligzdošanas vieta. Jaunās putnu mājiņas uzstādīs arī pilsētas meža masīvā.